Humoro roka grupa pirmais kurs vispārējo latviešu dziesmu un deju svētku noskaņās izdevusi mini albumu ar nosaukumu Skate. Albums sniedz ieskatu puišu sagatavošanās darbos pirms lielajiem svētkiem, un grupa pirmais kurs šorīt ir pie mums. Labrīt! Labrīt! Prieks redzēt! Labrīt! Prieks redzēt! Es pareizi saprotu, jūs tad arī dziedat koros? Visi? Jā. Nu gandrīz, jā. Man pastāst, kā bija. Kā bija? Es nezinu, man liekas, Rinās noteikti nedziet kuri, bet mēs pārējie laikam esam kaut kad dziedājuši. Tad jau tāds ļoti saspringts un piesātināts laiks. O, visu laiku. Stress. Stress, jā. Tas, kā skatējas, arī pareizi ir stress, vai ne? Bet es vēlētos, lai mūsu kolēģi parāda vienu video, un jūs varat nedaudz pakomentēt, ko jūs šajā video darāt. Lūdzu, tur. Skats tur ir. Paskatās. Pirmo reizi redzu. Jā, mēs arī. Tie neesam mēs. Godīgi. Nākamais teikums ir tie neesam mēs. Tas ir kaut kāds te deepfake mūsdienā. Godīgi, sakot, mēs gribam izstāstīt, ko mēs tur darām. Labi, izstāstīt. Līdz šim mēs tā kā nodarbojāmies ar mūziku un atdevām visu savu 100% mūzikā. Bet tam mēs sapratām, ka mums ir vēl 100%. Un tie ir dejā. Un tagad mēs nākam ar kaut ko jaunu. 200%. 200%. Es teiktu tāds... Deju koris. Dziesmu un deju koris. Dziesmu un deju koris. Jo tas ir tas, ka mēs laik domājam, kāpēc ir dziesmu un deju svētki. Bet dziesmu koncerts ir atsevišķi un deju koncerts ir atsevišķi. Beidzot, taču jāievieš kārtību. Bet noslēgumā mēs taču to varam apvienot. Bet noslēgumā dejas jau arī. Nu, beidz. Mēs tāpat zinām tā balīti pēc deju. Bet jūs būsiet gan Daugavas stadionā, gan Meža parkā šogad. Jā. Vismaz mēs gribam tos visus redzu vienu šāvienu nošaut. Var šķist, ka jūs esat paņemti arī kādā deju kolektīvā pēc šī video? Varētu arī šķist, ka mēs neesam paņemti un arī izmest no kura, bet tas jau, laiks rādīs. Nu, ko, svētki priekšā, bet dziesmu skata, kādēļ jūs šodien arī esat atnākt? Mini-albums skata. Mini-albums. Kāda dziesma? Ar kādām emocijām tas tapa? Nu, ot, likās, ka vajag. Jā. Tāpēc, ka bija tā kora skata, un mēs arī izdomājam, mums ir ko teikt, mēs gribam sev parādīt, trīs dziesmas, tā kā kora skatē. Nu, diemžēl neizgājām, mums bija ļoti daudz divnieki, jo mēs satikāmies CSDD, un diemžēl, jā, tā situācija nebija priecīga. Bet, es ceru, ka klausītāji novērtēs to, kas ir. Un vismaz, mēs laikā mēs visu salabosim. Jā, salabosim. Kuras dziesmas jūs tentāties rādīt šajā skatē? Nu, mums ir trīs spēcīgas kora dziesmas, jā, kora mūzika, jāiet Spotify, apstājās, kāds tur tie nosaukumi bija. Varbūt, ka mēs vienu varam dzirdēt arī šajā arī? Jā, noteikti, jā. Varam? Jā. Tagad jā, varam? Jā, gatavojuši. Mēs esam gatavi, ceram, ka jūs arī. Es iedošu to. Jā, jā. Tu krau, krau. Ok, varam. Krauklī sežo zolā, zeltā. Rociņā, lai krauklī tu redzēt, kur aizvedā mūs māsīn. Aptarīdi, aptarīdi, zelta kūts rociņā, aptarīdi, aptarīdi, kur aizvedā mūs māsīn. Aptarīdi, aptarīdi, zelta kūts rociņā, aptarīdi, aptarīdi, kur aizvedā mūs māsīn. Smalkiem i krūmiņiem, tūrā.
Nu, deja kolektīvu vadītāji. Nu, deja kolektīvu vadītāji. Man kā skatītājiem tikai no malas ideja par dziesmu un deju kori. Liekas super ideja. Es nezinu, kā tev kā koris. Tēri ir brīnišķīgi dzirdētāji. Es labprāt viņus paturētu kora tajā tur pulciņā, bet nu, dejotājiem tur arī ir ko iespringt. Es domāju, viņi varētu mēģināt tevi pierunāt uz deju soļus. Varbūt.